kopš tā brīža, kad es pieņēmu Jēzu par savu kungu, tas ir pilnībā mainījis manu skatījumu uz to, kas notiek manā dzīvē, uz attiecībām, uz domām par sevi, par to, kāpēc es ko esmu kādreiz darījusi. Tas mans fokus pilnībā mainījās. Manuprāt, ļoti tāda krāsaina, dažāda. Es atceros siltas vasaras. Tāds mīļākais mans laiks, manuprāt, kā bērnam vasarā silts un pie vecās mammas. Un tad sākās manas bērnības tā daļa, kur man bija daudz pienākumu, daudz atbildību. Un tā varbūt nebija man kā bērnam tik patīkama. Bet man tas likās interesanti. Interesanti un patīkam būt noderīgai. Līdz tam mirklim, protams, ka tevi novērtē. Ka ir priecīgi par to, ka tu palīdzi. Grūtāk bija varbūt tad, kad bija sajūta, ka tev tikai pienākumi, bet nav prieks par to, ka tu palīdzi, ka tu dari. Mīlestība pret mūziku man ir bijis vienmēr. Es atceros sevi kā bērnu. Viena pati esmu mājās un pa televīziju skan, neatceros gan raidījumu, bet tur skan latviešu mūzika. Un es stāvu pretī spogulim ar matu suku rokā un dziedu, izliekos, ka es dziedu. Un to es darīju parasti tā, kad es biju vienatnē. Man tas tā iepriecināja, tā bija tāda patīkama nodarba man kā bērnam. Protams, ja kāds nāca, tad es izlikos, kas neko nedaru un man bija nērti. Droši vien kaunējos par to, kas man patīk un nebija sajūta, ka tas, ko es varbūt daru vai gribu, nav gana labi. Tas bija tas nenovērtētības sajūta, droši vien nāca ārā. Es pat nezinu, kurā brīdī mūzika sāk kļūt par profesionālu līmeni cilvēkam, kurš ikdienā nevelta tam laiku vairāk, kā es nezinu, stundu nedēļā. Tas, manuprāt, nav profesionāli, bet pievērsos mūzikai tā apzināties 11. klasē, kad es pati uzmeklēju grupiņu, kurā es varu iet dziedāt. Kurā šo savu sapni es varu kaut kā realizēt. Nu tā, tas bija tas tāds sākums, bet no turienes izgāja visādi tādi mēģinājumi kaut kur sevi parādīt, konkursiņi un tādas vietas. Bet sākoties studijām veterinārā medicīnā, tas sapnis tā tika palikts malā, jo man svarīgāk bija tā stabilitāte dzīvē. Un tajā brīdī man bija pārliecība, droši vien arī no ģimenes, par to, ka ar mūziku nevar nopelnīt, tāpēc man tas nav vajadzīgs. Es kaut ko darīju priekš sevis, bet nu, tas noteikti nav profesionāli, kāda es esmu mūzikā, jo tur jāieliek viss savs laiks, un to es nedarīju. Tajā brīdī, kad es pabeidzu augstskolu un sāku strādāt par veterinārā ārsti, es savu mūzikas tādu sapni biju jau atlaidusi. Tas izsapņojās ātri, ja pirmajā kursā es vēl sapņoju un es atceros Mārtiņš Brauns par mani labas vārdus pateica vienā konkursā, tad tajā reizē es nobijos no viņa. Es kā tāda kautrīga lauka meitene un viņš tāds citādāks, tāds mākslinieks. Es pirmo reizi ar tādu cilvēku dzīvē saskāros ar īstu mūziķi un es nobijos, es nesapratu, nespēju saprast to cilvēku un un viņš man tajā reizē piedāvāja grupai sīpoli, tā kā, nezinu, kļūt par solistu, kas sāk izpildīt, saprot, tās viņa dziesmas. Un es nobijos, un es teicu, ka es to nevaru. Un es pārslēdzos, pieslēdzos veterinārijai un cītīgi studēju, pabeidzu augstskolu, sāku strādāt, un mūzika man bija beigusies, man liekas, tajā pirmajā kursā.
Es kaut kur padziedāju, kaut kādos konkursos tāpatās, un ar to man mūzikas karjera beidzās. Bet tā, ka man piedzima, man vēl nebija piedzimis otrais bērns, biju gaidībās ar otro bērniņu, un televīzijā es redzēju X-faktora reklāmu. Un tad man likās, nu jā, varbūt, jo tas sapnis par mūziku jau vienmēr ir bijis, bet kaut kā nebija tās ticības sev, un es pieteicos. Es atceros, aizejot uz atlasi, es jutos tik neiederīgas. Likās, nu ko es te daru tāda pieaugusi sievietes stāvoklī pie bērniem, kuri grib dziedāt, kuriem sanāk. Nu jā, nu kaut kā es tur nokļuvu, to arī izdzīvoju. Un tajā brīdī, jā, tā mūzika atkal ienāca manā dzīvē, bet pirms tam viņa jau bija pilnībā palaista vaļā. Man likās, ka tas nav man. Nu tā. Jā, tas ļoti iedvesmoja. Tas deva motivāciju darīt, iet pāri grūtībām. Tas ļoti stiprināja šis sapnis. Kad mēs sapņojam par kaut ko, kas ir sirdī, tas ļoti dod daudz enerģiju un spēja neklausīties, ko tev varbūt saka apkārt. Bet nu, tajā brīdī tas režīms, kāds bija šajā te projektā, šovā, tas ļoti izdedzināja. Un tam, ka nebija laika runāties, tas arī sadedzināja arī manas attiecības laulībā. Jo bija daudz, daudz pārpratumu. Kā izrādās. Tas, ka man mūzika un tas šovs un tas, tā industrija bija svarīgāk nekā man ģimene un vīrs. Tas bija vīra pieņēmums par to, kāpēc es biju tik entuziastiska un priecīga, bet īstenībā es biju priecīga tikai par to, kas var dziedāt. Un kādam patīk tas, ka es dziedu. Super, tu dabūji ārā emocijas. Man likās, ka man tas vairs nesāp. Jā, viss tuvākais cilvēks, man likās, ka man neatbalstīja, bet viņš atbalstīja, viņš centās, tikai viņš nesaprata mani, un es nesapratu viņu. Man jau izvēlē jau vienmēr bija ģimene. Arī šova veidotājiem es nebiju interesanti ar to, ka man bija ļoti stingrs, vērtības un noteikumi no manas puses, ko es varu un ko es nevaru. Jo mana ģimene man bija mana vērtība, un tas laiks, ko es varēju veltīt, vai uz ko es atļāvos piekrist, un uz ko nē. Mans vīrs, bijušais vīrs, mums vienkārši nebija šīs sarunas. Bija aizvainojums un rīcība tajā sajūtā, bet tādas īstas sarunas jau mēs nekad tik dziļi netikām. Jau bija šīs te negatīvās sajūtas pa virsu, un cik mēģinājām runāt, tik neizdevās vienam otru sadzirdēt un saprast. Tās visas emocijas, kas tajā brīdī notika, tur bija man bija daudz ko teikt. Jo es mājās neietos sadzirdēt, un man bija daudz ko teikt, un es varēju rakstīt dziesmu tekstus un komponēt melodijas un veidot šīs dziesmas. Bet Dievam bija cits plāns šīs dziesmas, tā arī to savu kliedzienu pasaulē pa lielam nemaz nedzirdēja. Tā arī viņas bija, un viņas ir palikušas, un nu man ir citas vērtības un skatības, un viņas tā arī paliks pagātnē. Šķiršanās mainīja to, kāds bija mans dzīves ritms, mainīja fokusu. Es nevarēju vairs čīkstēt, man bija jādara, lai varētu to ikdienu izdzīvot un dzīvot normāli. Tajā laikā, kad es paliku viena ar bērniem, tas liek mobilizēties, tas lika man meklēt daudz atbildes sevī. Meklēt kaut ko, kas var man palīdzēt, aizpildīt tukšumu, kas bija manī.
Un tikai pēc vairākiem gadiem es atradu to, kas man šo tukšumu aizpildīja. Un tas nebija ne mūzika, ne kāds cilvēks, bet tas bija Dievs. Un tas kopš tā brīža, kad es pieņēmu Jēzu par savu kungu, tas ir pilnībā mainījis manu skatījumu uz to, kas notiek manā dzīvē, uz attiecībām, uz domām par sevi, par to, kāpēc es ko esmu kādreiz darījusi. Tas mans fokus pilnībā mainījās. Es vairs nedzīvoju, lai kādam pierādītu, ka es gana laba, jo es zinu, ka es esmu tik laba, ka manis dēļ nomira Jēzus, lai es dzīvotu. Tā. Un tas, šis mans solis, šis mans atgriešanās solis mainīja mani, līdz ar to arī daudz ko manā dzīvē, ko es biju bailēs, izjaukusi, arī laulību. Jā, es arī vainoju sevi, ka laulība izjuka, jo es nespēju izturēt tajā brīdī to spriedzi, es nezināju, ko darīt, un mans plāns bija bēgt, iet prom no tā, kas sāp. Jo man likās, ka es to nevaru nekādīgi ietekmēt un mainīt, bet tā mainīšanās jau bija vajadzīga no manis. Man likās, ka es mainos, bet īstenībā es visu laiku gaidīju, ka mainīsies otrs. Un tad, kad es pieņēmu Jēzu, es sapratu, ka man jau ir jāmainās. Un tad, kad es sāku mainīties, tad arī nāca iespējas kaut ko labot no pagātnes. Nāca pamudinājumi no Dieva rīkoties to, ko es cilvēciski nekad nedarītu. Man bija jālūdz piedošana vīram, bijušajam vīram. Šobrīd ir cerība. Ir cerība un tādā neizskaidrojama milzīga paļaušanās to, ka viss būs tā, kā tam ir jābūt, viss būs kārtībā. Jo tie sapņi, kas manī ir, tiem ir lemts piepildīties. Un vienīgais, kas man nav zināms, kad tas būs. Bet man ir jādara viss to, ko es varu izdarīt pati no savas puses. Un tas arī tas, ar ko es ikdienā darbojos. Darbs ar sevi. Kā virzīt savas domas, neļauties bailēm, jo tās nav no Dieva. Bet mana dzīve pirms tam bija tikai bailēs. Bailēs par to, vai atkal būs gana labi, vai es saņemšu nosodījumu vai nē. Vai kāds būs neapmierināts, tāpēc, kad es kaut ko izvēlējos, kas man ir svarīgi. Es baidījos, ka man izjuks mana laulība un tas notika. Dzīvojot bailēs, tās aug un realizējas. Un tagad es nedzīvoju vairs bailēs, es dzīvoju uzticībā un pārliecībā, ka man būs viss tas, ko Dievs man ir ielicis manos sapņos un manā sirdī. Tas, ka es palīdzu citām sievietēm, citām mammām, tikt ārā no tās bedres, kurā es savā dzīvē esmu bijis, tas ir tāds sirds aicinājums. Cilvēciska vēlme palīdzēt kādam, kuram ir grūti padot to roku. Jo man tik ļoti gribējās, lai man kāds padod roku, un man bija grūti, lai saprotu mani, kā es jūtos, un nenosoda mani, ka man tā ir. Bet es gribu parādīt gaismu, es gribu parādīt, ka ir ceļš ārā no turienes, un tas nav bēgt. Tas ir sākt darīt un rīkoties, uzņemties atbildību par savām izvēlēm, un sākt kontrolēt sevi. Nevis citus, jo kā vienā lekcijā es dalījos, ka es biju vientuļa kontrolētāja. Es jūtos vientuļa attiecībās, ģimenē, un es visu kontrolēju, kas bija apkārt man. Un tas visu iznīcināja. Bet tagad es nejūtos vientuļa, es neesmu viena, nekad, un es kontrolēju sevi. Un tajā brīdī man parādās ceļš, man ir izvēle. Viss, kas manā dzīvē notiek, tā jau ir mana izvēle. Es palīdzu iedvesmojot, uzklausot.
daloties ar savu pieredzi, sarunās, arī fiziski mācot, kā kustēties atkal. Jo tad, kad mēs esam depresijā, mēs negribam darīt neko. Mēs gribam vienkārši izdzīvot dienu. Vismaz tā bija man. Un arī daudzām sievietēm, ar kurām es jau darbojos, tas ir pirmais signāls, tā depresīvais stāvoklis, ka negribas neko, liekas, ka es neko nevaru izdarīt, man nav spēka, man nav motivācijas. Ir tāda bezpalīdzības sajūta, un no turienes var tikt ārā tikai sākot rīkoties. Un pirmā rīcība, ko es varu izdarīt, ir pacelt savu pakaļu no dīvāna un iziet ārā. Pie šīs pārliecības es nonācu droši vien kopā ar Dievu, bet man bija vajadzīgs pamudinājums. Un es ticu, ka tos ir manā sirdī ielikt Dievs sākt rīkoties. Es pat nezināju, ko es daru. Es vienkārši sāku darīt. Un tas mainīja daudz ko. Tikai tajā laikā es vēl nepazinu Dievu. Un tur citās jomās bija nepareiz lēmumi. Bet tas ir tas ceļš sākt rīkoties. Un tad jau sāk notikt tā virzības priekš. Jo bija posms, kad es sēdēju istabā vasarā. Visu vasaru nosēdēju istabā ar aizvērtiem aizkariem. Un mēģināju izdzīvot ar mazu bērniju pie krūts. Tas bija veids, kā es centos tikt pāri tām sajūtām, bet viņām nevar tikt pāri, kamēr neuzņemās atbildību par to, ko es daru, ko es izvēlos darīt vai nedarīt. Es varu pieņemt to, ka mans dzīves ceļš bija šāds, un es priecājos, ka tagad es esmu gudrāk. Tāpēc es domāju, ka man īsti nav ko nožēlot. Jo tas tad atkal rada negatīvu sajūtu, un tas neved nekur uz labu. Nožēla, sāpes, vainas sajūta, tas viss mums liek justies slikti. Ka mēs atkal kaut ko ne tā esam izdarījuši, bet mēs esam visi cilvēki. Mēs drīkstam kļūdīties. Kļūdas ir tas, kas mums parāda, ka mēs rīkojamies. Mums jāmācās. Tāpēc, jā, es domāju, ka es neko nenožēloju. Es esmu priecīga par to ceļu, kāds ir iziets, un es lepojos ar sevi, kādus lēmumus un izvēles sveicu tagad. Oi, es sapņoju par veselu ģimeni, par Dievu manā dzīvē visās jomās. Par atmodu Latvijā, par brīvību, par mieru. Jā, bet tas galvenais, par ko es sapņoju, ir vesela ģimene.